šobrīd Knāps Jēkabstrāms vadībā par ko necīnās? Nu, redzēsim, par ko viņš cīnās. Pagaidām viņš kopā ar Dani Reznieci un Kučinski cīnās par Arlentīti, lai atklāt jaunu ēku. Bet vajadzēja jaunu ēku, nu tas pagalms arī bija tāds bišķi. Ēku vajadzēja, bet nodarboties ar tādu politisku eksponēšanos kopā ar premjerministru, nezinu kāpēc, finanšu ministru un citiem politiķiem, nu tā kā nevajadzētu. Mēs tā nekad nedarījām. Ko viņš darīs vai nedarīs, to mēs redzēsim. Labi, ejam tālāk. Pāris vēl nozares mums jāizskrien cauri, lai mēs būtu aptvēruši starp to. Starp citu, runājot par to pašu Knabu, es joprojām nevaru saprast, kā starp Ušakovu un viņa sievu var neredzēt interešu konfliktu biroja vadītāju. Nu kā to var neredzēt? Es pārzinu visu to. Jūs esat uzrakstījuši šādu iesniegumu, jums ir atšuvuši? Tādi iesniegumi jau 3-4 ir bijuši un ir atšuvuši. Atšuvuši, jūs prāt, nepamatoti? Nopublicējiet, ja viņš ir kaut kur jūsu mājaslapā? Es nedomāju, ka viņš ir aizlapā. Būtu interesanti palasīties. Atbildinājums ir tāds, ka paraksta Radzēvičs. Tas nekas, ka atraudās pakļautībā Ušakumu, bet dokuments paraksta Radzēvičs. Nē, es domāju, iesniegums Knabā no jūsu puses vai ir bijis? Viņi ir bijuši vairāk kārtīgi, es vairs nepateikšu, kad un cikos. Tas nav bijis. Nebūtu interesanti palasīt vienkārši no jūsu argumentāciju un atbildes argumentāciju. Nu, tā.